šogad ir esmu Rīgas šautuvēja C, kur notiek nakts šaušanas šķīvīšana, sacensības, kurās piedalās gan mednieki, gan sportisti. Sportisti un medniekiem katram ir savu grupa. Šis jau mums ir 4. Posms, kā arī fināla posms, kur šodien tiks apbalvos sacensību uzvarēt. Medību apģērbi ir šī pasākuma sponsors, kas nodrošina galveno balvu kopā ar nakts termo ierīkšu ražotāju pārķi. Balvās ir dāvanu kartes, bet ir viena balva, kas ir izloze, kur ir teiksim, nakts redzamības ierīkas, kas ir mazā uzlika ar tālmērķi. Par nākamu gadu mums ir noteikti plāni, mēs viņu gribam paplašināt šo te, lai vairāk iesaistās mednieki, ne tikai sportisti. Tad un domājums, ka būs jau kaut kāda 6 posmi, kur tad apbraukāsim vairāk vietiņas, parādīsim cilvēkiem ierītes, dalībniekiem šaujam garā un tiekamies nākamgad. Tev jau jāpaliek uzkontroli uz galvenu balsēm. Nē, nu izšaut jau es neko nevākojies, un tad es tikai uz izlozi ceru. Manuprāt, medniekiem šādās sacensībās vajadzētu piedalīties regulāri. Tas ir, nu, kaut vai notiek šī te sportinga sacensības medniekiem, ja, šī te tumša šaušana, tas ir vairāk tāds hobijs un izklaide, bet tas attīsta gan, nu, kā varētu teikt, gan mērķi izpratni izvērtēt un to visu var izmantot mežā. Tur šķiet, ka apiešanās ar ieroci, kad, teiksim, izdzirdot, ka to jau zvērs, tev nav absolūti jādomā, ko es darīšu, kā es darīšu, tas notiek viss automātiski un ļoti droši. Kā tev gāja? Hei, vienmēr gribas labāk, bet šoreiz gāja nosacīt labi. Tu pats esi apmierināts? Es teikšu, ka pats esi apmierināts. Tagad šaušu otrreiz, būs iespēja šautu, būs otra sērija, tad jau gribas uzlabot. Galvenais nekārtums. Novēlējums kā visiem, šaujam garām. Trešā sezona Medību Breiku sadarbībā ar Medību apģērbu LV ir noslēgusies diezgan dramatiski, jāatzīst. Jo nu, izmaiņas pārējā rezultāta kopvērtējumā, ka reiķinam ar procentiem, tur tiešām laikam nebūtu šķīti, būtu vienādi. Procenti kaut ko izšķīri, to līdz tam nonāksim, sāksim ar fināla posmu. Un fināla posma mūsu šīs dienas uzvarētāju sastāvs ir sekojoši trešā vietā Klaus Dakstiņš. Otrajā vietā Einārs Čivš. Uzvarētājs Jūkars Lagums. Tad sportista grupā fināla posmā. Trešā vieta Kristaps Proks ar vienādu rezultātu, bet labāk bija dubleta summā. Otrā vieta Valdim Kalējam. Uzvar šodien Mārtiņš Daugels juniors. Vienās rezultāts protokolā bija tik ļoti, ka pat nācās izšķirt par vecumu iedevām jaunieku uzvaru. Malaši 73 punkti, šis viens labākais rezultāts. Arī vienāds ar Gunteru Lagūnu. Tā, nu un kopvērtējums. Kopvērtējums, kā jau teicu, ļoti dramatisks. Par plus 0,18% no 4. Vietas bronzu izcīnīja Gunters Gremzde. Savukārt par zināmu intrigu parūpējās kopvērtējuma līderis, pielaižot sekotājus līdz 0,26%, bet tomēr otrā vieta Klaus Dakstiņš un Andris uzvarēja.
Jā, nu tur, tur, jā, jā. Pirmajā sērijā. Paldies visiem dalībniekiem, paldies sēdu šautuvu saimniekiem un personālam, kas to sagatavoja, kā arī mūsu atbalstītājiem mediju apgādu TV. Pilnīgi noteikti rudenī uz ziemas sākumu. Raujam vaļā. Raujam vaļā.